Esiet sveicināti! Interneta huligāni ar jums kopā zemeslodes profesors Guntis Vesiņš. Man pretī mans oponents, iepazīsimies. Imants. Imants, kādu mācību spēku tu pārstāvi? Rīgas tehnisko koledžu. Baigi tehniskais čalis ir skatos. Labi, klausies, tā kā būs jāstrādā ar prātu, iesildīsim ķermeni. Vai tu vari izdarīt šādi? Nevar izdarīt, jā, nu tas man no jaunības laikiem, kad es atgriezos mājās no diskotēkas un nevarējām attaisīt kojas vaļā un man bija jāizmanto pirksts atslēgas vietā. Lūk, varbūt tu vari izdarīt divi pirksti bēg no diviem pirkstiem. Nevar, jā, raustot tas vāri un dodam atpilips. Labi, esam iesildījuši ķermeņu, varam sākt pie prāta atzināšanas. Tātad, suns sakoš tepiķi, bet saimnieks nopērt tīģeri. Kāpēc tā? Jo suns bija tīģeris. Kā tas ir bija tīģeris? Tas nebija suns, kas sakot, tas bija tīģeris. Ļoti, ļoti tuvu, bet neprecīzi. Atbildi ir tepat deguna galā. Suni sauc tīģeris, tāpēc viņš noper tīģeri, kurš ir suns. Lūk, kas ir, kas āķi, jā, tepat aiz stūra. Labi, mēs turpinam. Vīrieši nesā rokas pulksteni uz kreisās rokas. Sievietes uz labās. Kāpēc? Nezinu, atšķirīgi vai atšķirīgi. Atšķirīgi dzimumu, atšķirīgās vietās. Īstenībā! Pavisam vienkārši, visai ģeniālais ir vienkārši. Viņi to dara, lai uzzinātu laiku. 2-0 pagaidām es esmu vadībā. Trešais uzdevums uzzināsim, cik spēcīgs tu esi basketbolā. Es esmu savācis NBA piecinieku no vecajām zvaigznēm. Sākam ar pirmo. Kas tas ir? Nezinu. Tu gribi teikt, ka tu neziņi šo 4. Numuru vienu labākajiem NBA spēlētājiem, kuram uzvārds ir saistīts ar Meloni. Meloni uzvārds, bet vārdu nezinu. Labi, nu ieskaitam. Karls Melons. Metam prom. Otrais. Indianas snaiperis. Nebija tas, kurš bija 3 punktu. Iemest to 3 punktu. Tas, kurš iemest 3 punktu metiens, jā. Kur pārspēja Reis Alens, bet kas ir šis? Tev jau no tās ir palīdzība. Kas tas ir? Reģijs Millers. Reģijs Millers. Divi spēlētāji atminēti. Nākamais. Pipens. Kas Pipens? Pipins. Peter Pence. Protams, ka Scottie Pipens. Tas bija palīgs Jordanam, ejam tālāk. Tas spēles vadītājs. Alens Iverson. Precīzi un pats grūtākais. Un pēdējais. Houstonas raķete. Nezinu. 34. Numurs Houstonas raķete. Guntars, nezinu. Nē, tas nav. Tiešām nezinu. Es gribēju tev iesētīt punktu, jo, bet nu šis te ir zelta palīdzība. Es tev dodu zelta palīdzību. Tev ir 3 sekundes zelta palīdzībai. 1, 2, 3! Kas Hakims? Olažulovs. Olažulovs. Ļoti labi. Es tev, protams, ka neieskaitu. 3-0. Tev ir, tu vēl vari pamest šo krēslu ar godu. Pēdējais jautājums. Kad to liek iekšā, tas ir rozā un ciets. Kad to vēl kārā, tas ir mīksts un slapš. Kas tas ir? Vai svīda stikliņi? Padomā kārtīgi, kas tas ir? Kad liek iekšā, rozā un ciets. Kad vēl kārā, mīksts. Es zinu, kur aizstās tavas domes, bet padomā kārtīgi. Varianti? Nebūs. Iedomājies, tu atver vaļā papīrīti. Rozā kožļene. Tur iet iekšā. Rozā un cieta, tu vēl sārā. Ko tu iedomājies vispār, kā bija tavā bildiesēmā? Labāk neteikt. Pilsnieks, man žēl tevi 0-4.
trešā neveiksme jau pēc kārtas 0-4, bet nekas neuztrauties. Manā sirdī mājo labsirdības nektārs. Lūdzu, novelcene piekariņš un biļetes uz spēli pret karalisko Spānijas Valenciju. Paldies, ka biji kopā ar mani. Paldies arī jums. Paldies, tu domā man vai ko? Man. O, labi, paldies tev. Tu man pielīdzi. Nu ko, atvadamies? Ar kādu žēstu atvadamies? Divi pirksti bēg no diviem pirkstiem. Atā visu labu.